Čau visiem! Šodien pārmaiņas pēc paspēlēsimies ar vilcieniņiem. Jeb, esam atgriezušies Transporta Fīverā 2. Es vairs neesmu precīzi, ko es biju izdomājis iepriekšējā reizē, kas ir jāizdara šajā epizodē, bet tā apskatot, kas un ko un kā. Principā, es vajadzētu kaut kādā veidā beidzot sākt rakstīt, ražot plastiku, plastmasu. Un, lai to dabūtu gatavu, mums ir nepieciešams eļļu dabūt uz otru kārtsmalu. Un ko? Būvēs augšā vilcienu. Kārtējo. Nu, kas jādara, tas jādara. Jādāds. Vēlēs vakar. Video sanāk. Biju paskriet video ar bērnu. Tādā, kad es tiem, kuriem interesēs, varēs noskatīties. Tiem, kuriem neinteresēs, nu, kuriem ne, var neskatīties. Kaut kā tā vai ne? Ļoti interesanti, kā es esmu dabūjis gatavu šo te. Un kā šajā vietā nav noticis neviens vilcienu. Es negadīju, protams, ar dursme. Reāli vienkārši es to nesaprotu. Kā? Kā šeit var būt gatavi? Nopietni. Ok, labi. Būs šitas jāizlabo tūlītās. Pat ja nē, varētu būt, ka būs baigie mēsli. Ok. Nav viens dzirdiņš šo reizē. Tikai jautājums kā. Okei. Es ticamāk, es neaiztikšu šo dzelzceļa līniju, tāpēc, ka šeit ir ļoti tuvu stacija. No šeit ir vēl viena dzelzceļa līnija. Jādabūt projām. Tāpēc... Sadarīsim sekojuši. Mēģināšu tos abus divus brīnumus. Vai nu... Kā tiltu? Tūlīt tas uzbūvēt. Vai attiecīgi arī... Es varētu mēģināt kaut kādā veidā dabūt. Kas tur? Gāju pat mīdo. Super. Labi. Kur to vispār zin, kuriem? Negribas tur tunelu.
Vajadzētu kaut kādā veidā. Čakirēšanās. Vai tu darēji tikpat augstu? Tā kā galīgi, nē? Tev vainas. Smurks. Žinu, tie pilnīgs totāls galīgs absurds. Nekas kaut ko tas vienreiz jau darīja ļoti nopietni. Ar šito mocījies. Saku. Jā, kaut kā šitā es arī būtu gatavs to visu pasākumu atstāt. Man šitas tad dēļi man galīgi slikti. Nē, nu kā saka, tā jādara. Labi. Jāzina, nobeigs muki. Bet, nu, kā ir tā ir. Un otra lieta, ko man baigi gribētu uz izdarīt, ir...
Blocks of the Asfaltā ceļa būs, un tas arī dara. Tātad, mums vajag uz augšu ceļu dabūt kaut kādā veidā. Es negribu tur tilt. Tagad pēkšņi nav iespējams. Kā tā tagad? Tu to būs vairs nav? Nā, būs kaut kas tāds ļoti dīvains. Dīvains, šo tas tā tilts. Bet vien, jau ir asfaltēts posms, tad aiziet visu asfaltētu. Kas tagad būs? Baigi dīvainies tilts. Jā, baigināsies. Bet atgriežoties pie tā, kas ir jāizdara šajā reizē, ir jāsavieno divas reizes vietas. Svarīgā vieta ir šajiem, bet mums tur vien vajadzētu būt viskārtībā. Smadzenes tikko izslēdzās. Gadās arī tā. Gadās arī tā. Nevajag tik garu. Tunelis. Tur nav vienkārši variantu. Pamēģinu bēgās aizdomu, kas tunelis būs garš. Gļuki. Neko normāli var taču uzbūvēt tiltu, kur to problēma. Mums nezinu, vajadzēja kaut kādu sakarīgāku tiltu. Un otra lieta, kas ir to visu pasākumu vajag. Cilvēks būtu augstāks, vai ne? Nē, tik traki arī jau nevajadzētu pārspīlēt, ne?
tas skuģis izbrauk cauri. Es tā varu. Ja nē, tad būs jāpārtaisa. Ok, būs 6 miljoni. Tas bija sāpīgi. Un... Jā, es drusku uz mukturiem uzbūvēju tiltu. Bet nu... Viss normāli. Kaut ko šitā, bet... Kas... Es atā... Nē, man nevajag uzdabūt, man nevajag kaut kā savienot. Jā, ar šo te lielisko tiltu tādu pašu kāds pāri rupē. Viens vienīgs problēmas, vai zini. Nu jau nevajag šeit galvenu, vajag otrā. Laikam, kad man jāzlabē šeit. Tāpēc paminēju vēl vienu foršu lietu. Es visu, ka būvēju visu. Tagad ir savienojums? Jā, ir. Vienkārši nekomentēšu. Mums vajadzētu, vajadzētu. Jā, kaut kādu vilcēnu. Pareiz kaut kādu jaunu uzrādās. Labi, pamēģinās iepirkt šitādu. Un mums ir jāpārvada... ...devicienības. Labi, paņems pārīt šitādus. 1, 2, 3, 4, 5. Būs labi. Iesākumu domāt, būs normāli. Un jā, aiziet. Es atbrūstu šo te staciju. Un baidzam atbrūstu šo te staciju. Aiziet. Mums vēl tāds pareizajā virzienā aizbrūstu šķiet, jā. Tā var kur zosu palikt, aizlidoja. Labi, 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 labi. Man liekas, ka tie ir līdz viss ir sanācis. Man tā šķiet. Tas nezinu, kāds ir domā. Smugs vilciņi. Kā viņš vispār redz, kur braukt? Ā, labi, viņš tur ir tas mašīnas. Ok, labi, labi. Tad viss normāli. Viss normāli. Labi, braukt. Nē, normāli garais tunels zem pilsētas. Kāpēc uzreiz neuzbūvēju no šajienas atpakaļ uz... Turien piegādāt plasmasu. Es nezinu.
Reāli vienkārši nezinu. Labi. Tas laikam nozīmē, ka šitie reizi ar jāpamieras. Es vairs neko nesaprotu. Vienkārši smadzenes nestrādā varbūt šodien. Bet nu jā. Paldies, ka noskatījies. Kā vienmēr priecāšos par kādu atstāt laiku un komentāru. Un teikamies nākamreiz. Čau!